Kamerorķestris Sinfonieta Rīga gana bieži mēdz pārsteigt publiku, pārkāpjot tradicionālās klasiskās mūzikas robežas. Un tas notiks arī šovakar Jelgavā Brīvdabas koncertzālē Mītava. Tur gaidāms koncerts, kas pirmoreiz kopā savedīs kamerorķestri un mūsdienu tautas mūzikas apvienību Rakstu raksti. Pirms mirkļa noslēdzies pēdējais mēģinājums, un šobrīd mana kolēģe Anita Ašmana Vilsone ir satikusi koncerta veidotājus. Sveika, Anita, vārds tev! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, jāteic, ka Jelgavā valda tāda samērā neliela vētra. Ir lietusgāzes, krusa, aplūdušas ielas nedaudz, bet viss ir droši, jo Brīvdabas koncertzālē Mītava ir jumts, tāpēc koncerts noteikti notiks. Un jāteic, ka tas varētu būt gana intriģējošs, jo satiksies divas muzikālas apvienības, kas varbūt pirmajā mirklī šķiet nedaudz nesaderīgas. Tas ir tāds klasisks kameraorķestris Sinfonieta Rīga, kam gan gana daudz patīk arī eksperimentēt un mūsdienu Tautas mūzikas apvienība Rakstu raksti. Un es domāju, ka Sinfonietē Rīga nav nesaderīga skatuves partneru, tāpēc koncerts noteikti būs izdevies un arī skatītāji jau sāk ieņemt savas vietas. Un kas tad ir gaidāms? To es visu pirms jautāšu Sinfonietē Rīga mākslinieciskajam vadītājam un diriģentam Normundam Šnē. Labvakar, Normund! Šī tautas mūzikas saplūsme ar kameraorķestri, nu nav taču nesaderīga, vai ne? Nē, es domāju, ka vispār nav tāda žanra robeža, un es šķiet savā sirdē esmu kaut kāds vēl līdz galam izveidojis tīnis, kuram nekad nav labi kaut kādos rāmjos, un visu laiku gribās tās robežas pastiept un iziet ārpus savas komforta zonas, un es ceru, ka muziķiem arī tas patīk, un no orķestras gūst kaut kādas jaunas iespējas, kas mums noderēs turpmāk, un es ceru, ka Rakstu rakstiem patīk, kā mēs iejūtamies viņu izjustajā materiālā, un tāda enerģētika veš no šī materiāla, man vienkārši prieks. To mēs uzzināsim tūlīt, kā jūtas Rakstu raksti, jo arī Marts Kristiāns Kalniņš, grupas mūziķis, ir man blakus. Kā ir saspēlēties? Parasti jūs esat vieni paši uz skatuves savā sastāvā, bet tagad vesels orķestrs aiz jums. Jā, nu man ir ārkārtīgi liels prieks par šo notikumu. Tie, protams, ir ļoti liela svētka priekš mums. Tā nav mūsu, kā jūs minējāt, ikdiena spēlēt ar orķestru. Un mēs tam gatavojāmies, teikšu godīgi, vairāk kā divus gadus. Tas ir milzīgs darbs, kas ir ieguldīts, izveidojot šīs aranžijas rakstrakst mūzikai. Un ne tikai rakstrakst mūzikai, instrumentācijas tālāk un tātad arī šie te mēģinājumi. Tā kā jebkurš liels darbs, kas ir izdarīts, un kā jūs minējāt, varbūt nesaderīgi, es tiek tieši pretēji, es domāju, ka ļoti saderīgi, jo Normunds arī ir minējis, un tas ir absolūts fakts, kā arī akademiskajā mūzikā ir ļoti daudz piemēru, kur tieši tautas mūzika caurvījās. Nu jā, un es domāju, gan enerģisks būs koncerts, pareizi, kungi? Nu, vismaz mēģinājums šobrīd šķita tāds, kad mēs vien skaistu kompozīciju no kinofilmas Sprīdītes meža mātes dziesmu mēģinājām, un pērkoņu tēvs arī bija tieši klāt un klausījās un piedalījās. Bet nu jau tas viss ir cauri, un nu jau debesis ir noskaidrojušās, un cilvēki nāk, tā kā mēs gatavojamies un esam gatavi. Lai jums izdevies šis vakars arī publikai, un Jāni, atgriežamies pie tevis studijā pašlaik.